Bet tu pats kādreiz esi to medu ņēmis, vai nē? Kā, nu nē, es katru gadu aizbraucu, kaut ko paņem, jā. Bet tiem stropiem grābstījies to arī esi? Nē, es gar tām burkām tikai. Ko tu mēs ar šitiem teitiem fiņķi fļučkām te darīsim, ko? Kā kāds jau arī domā, es taču tai internātā atradu to instrukciju. Un man tagad ir printers, es viņu izlaidu ārā. Un tur ir viss ļoti smalki uzrakstīts. Moderns esi palicis, ko? Kur tik es neesmu palicis? Iedomā, nevar apskatīties. Tur ir saprotams, tu pat skaties, kur tu brauc, o Dieva valsts, tu laizīs to medu ārā, es tev Tu saku. būtu pats vienreiz nokārtojis tās tiesības. Kur tauriņu nobraucām. 2,9. Nu, te ir viss ļoti vienkārši. Mums tas dūmis ir jākurina, tā mašīna šitā. Vitas kož. Nu, nav jau viegli reiz, viņas var kost tikai vienreiz mūžu. Es varu kost vienreiz 3 nedēļās. Zini, ka tev varētu smadzenēs iedzelt kādu bitu, varbūt palikt lielā. Tu labāk izdomā, kā tās bites tagad apdullināt. Nu, man parasti apdullini šitais te ir kortelīt ieķer. Tu ziķers mazais, nu man jau arī. Bet kā mēs bitēm iebarosim? Tur jau vajag tos dūmus. Kur tu dūmus raus? Nu, kur tos dūmus raus? Dūmā, Lapas jā. taču deg. Deg? Vecās lapas, ka es kurinu, tad ciems 3 dienas smirt pēc tam. Lapas, es mazdēlam nofenderēju vienu lapu, ja kas labi dūmo, viņš tāds dik mierīgs paliek, jā, un tā garī. Nu, tā lietas tik ir. Man liekas, ka mēs tās bites labi apdullinājām. Nē, nu tu būtu labāk man palīdzējis. Man, kā saka, medus visās šūnās sagāja. Nu, kad tu tagad atkal varēsi? Ej, rakaris.